Aizvadītas vējainas brīvdienas un glābējiem vairāk nekā 200 reižu nācās doties novērst vēja radītus postījumus, lielākoties no ceļiem novācot uzkritušos kokus. Brīvdienās vietām arī snīdzis. Pirmais sniegs, taču sniega kārta lāgā nekur neizveidojās. Bet kādi šonadēļ būs laikapstākļi, uzzināsim no kolēģa Tomam Brīčam. Labrīt, Tom. Labrīt. Pārsvārdos droši neskatoties atpakaļ. Cik stipra, kur? Bija vētra, ko tad īsti sadarīja Latviju? Nu, nevarētu teikt, ka stipra tāda ļoti tradicionāla rudens vētra, un ja mēs pat paraugāmies uz šo gadu, tad jūlija beigās piedzīvotā toreiz tā stihija pat stiprāka nekā šī rudens vētra, bet mums paveicās, jo šis ciklons pirms ierašanās Latvijā bija krietni spēcīgāks, lūk, Igaunijas salu ziemeļdaļā Osmusārē bija pat nepilni 39 metri sekundē. Šeit kartē gan neietilpinās, bet Somijā vēja brāzmas pārsniedz 40 metru sekundē, un pirmo reizi Somijā novēram vēsturē bija vēja ātrums, kas saucams par viesuļu vētru, kad 10 minūšu vidējais vēja ātrums ir virs 33 metriem sekundē. Netālu no pilsētas Raumas tik spēcīgs vējš bija piekdien. Bet pie mums varētu teikt diezgan rāmi, un tā kā vētras izteikti spēcīgākā daļa tiešām skāra Baltijas jūras atklātos ūdeņus, nu tur ir dažas burtiski Somijas un Igaunijas salas mazapdzīvotas kartas, līdz ar to var teikt, ka reģionā kopumā esam iztikuši bez tādām bez lieliem postījumiem, bet, kā jau teicāt, glābējiem tāpat nācās vākt laustus kokus, šur tur atlaustas kādas ēku detaļas ir bijušas, un nu, turpmāk būs mierīgāk, vismaz ar vēju rāmāk. Bet par sniegu runājot, šeit būs dažas fotogrāfijas, tepat no Latvijas, pārsvarā, Vidzemē un Latgalē, nu, redzams, ļoti tūs kadrs saskatīt var. Vēl dažvieta Jēkabpils novadā zeme bija balti iekrāsojusies, bet Jaunajā gan tur varēja izmērīt dažās vietās ziemeļa austrumos, Narvas pusē, pat vairāku centimetru klājienā. Tu jau pavisam tās zini. Jau pieklājīgi. Vēl to sniega vīrus. Bet arī Igaunijā šonadēļ iestāsies siltāks laiks, un tam nākamajam mēģinājumam, kad sniegs mēģinās uzsnikt un noklāt visu baltu, nu jāgaida būs ilgi. Šobrīd ilgtermiņa prognozes rāda, ka visticamāk tā būs novembra otra puse, kad tāds vēsāks laiks ar nokrišņiem un sniegu varētu pie mums ierasties. Nu, tas patīkam, paldies. Bet par šo nedēļu runājot, skaidru sniegu tad negaidam, ko gaidam? Rāmu ļoti pelēku rudeni, jo ja šodien saulē aiz loga, tad turpmākās dienas, lai arī bez lieliem nokrišņiem, bet tomēr izskatās, ka gaisa mitrums būs augsts, līdz ar to mākoņi būs noklājuši debesis un nedēļas vidū sākas tas, ko sauc par solāro ziemu, jeb tie trīs mēneši no 6. novembra līdz 5. februārim, kad dienas ir visīsākās un parasti pie mums arī mūsu platuma grādos arī parasti ir apmācies. Un fiziski tā viss tumšākais parasti tad ir novembris un decembris, jo sniega pie mums vēl nav parasti, vai ja ir tad maz, ziemas otrajā pusē biežāk ir sniegs un uznāk augstuma vilnis, tad parasti arī skaidrākas debesis, un tad nu, vismaz tās dažas stundas dienas vidū ar sauli tiek. Tā kā šonedēļ tāds izteikti pelēks rudens arī krāsas ir beigušās, jo vēja brīvdienās nopūta visas koku lapas, bet temperatūra vēl nākamnakt Latvijas austrumos noslīdēs mazlietiņi zem nulles, līdz ar to jārēķinās kaut kur ceļi var nedaudz aplādot, bet turpmāk naktīs pārsvarā plus 2, plus 7, dažās naktīs piekrastē pat nebūs vēsāks par 10 grādiem, pēcpusdienās 6, 12 grādi, vēji arī vēl rīt mazlietiņi jūtam ar brāzmām virs 10 metriem sekundē, pēc tam arī vējš būs rāms, kādā brīdī varbūt smidzinošas lietas, teikt tāds ļoti klasisks novembris. Un izskatās, ka arī pēc tam nākamā nedēļa, kad mums sāksies arī Svētku nedēļa, jā, svētku nedēļa, tad arī klasisks, ļoti klasisks novembra vidus, jā. Ja, nu, jāpārdzīvo tā klasika ir, kad viena gaismiņa un krāsas ir aizgājušas savu nākamu gadu. Pat nevis jāpārdzīvo, man liekas, ka novembra vidum ar mūsu valsts svētku nedēļa ļoti piestāv. Tas ļoti nomierinošais, nekur nekas netrausējās, sazamējošais, nav nekādu tādu impulsu no malas. Mēs varam nodarboties ar lietām, ar kurām mēs patiesi no sirds vēlam nodarboties. Nu, redz, ja tu tā to pasniedz, tad garīgs un veļu laiks arī viss kopā. Paldies, Toms, ar stāstu par laika apstākļiem šai nedēļai.